Lai kas tu arī būtu atšujies. Nu, vienkārši pārstāji. Mēs esam nolaupījuši jūsu klasesbiedru. Jums ir 96 stundas laika. Tagad klausies mani. Un klausies uzmanību. Es nezinu, kas tu esi. Es nezinu, ko tu gribi. Ja tu vēlies atlīdzību, es varu pateikt tikai to, ka man nav naudas. Kas man ir? Tās ir īpašas iemaņas. Iemaņas, kas mani padara par murgu tādiem cilvēkiem kā tu. Ja tu atbrīvosi manu draugu tagad, tās būs beigas. Tomēr, ja to neizdarīsi, es tevi meklēšu, es tevi atradīšu un es tevi nogalināšu. Mums vispār tikai 96 stundas. Nu, tas ir viss. Tas viss, ko viņi teica, vienkārši nolpīca. Nu, tas ir viss. Paskatieties, Beāte, viņš atbilst visiem noziedznieku parametriem. Mums nav noziedznieku parametri. Kā ne? 1,70 m, brūna šalla, brūnas acis. Mēs esam atveduši vainīgu. Vienmēr viņi vaino visos noziedumus. Jā, jo viņi vainīgi katrā noziedumā. Bet kā tas nāks, ka viņi nolpīja Jēkabu? Un neatstāju nekādas ziņas, pat ne minis. Nu, es nezinu, tās arī bija. Vispār mēs jau teicām pie viņu vecākiem, es domāju, ka viņi zinātu ko vairāk. Nu, tad ejam viņu meklēt, mēs viņu neatradīsim pirms skolu, vakar būs slikti. Vai mēs varētu runāt ar Jēkaba māti Simonu? Jā, ko jums vajag teikt? Jūs varētu mums atvēlēt kādu brītiņu sava laika? Mēs vēlētos parunāt par mūsu klasesbiedru Jēkabu. Baidos, ka viņš ir nolaupīts. Un ko jums no manis vajag? Nu, mēs tā kā varētu ienākt iekšā. Ok. Droši. Jūtēs, kā mājās. Ja neskaidu to, ka jūsu dēls ir nolaupīts, mēs vēl zinām tikai to, ka mums ir 96 stundas laika. Varbūt jums ir zināms, kas vairāk? Jā, vakardien zvanīja telefons un viņa prasīja kaut kādu izpirkuma maksu. Sēnš teica, lai viņa atšujās. Pagaidiet, jūs gribat teikt, ka jums ir vienalga, kas noteikti ir dēls? Viņa gribēja teikt kaut ko svarīgu. Mierā! Vai noziedzniekiem atstāja jau kādu ziņu? To es nevaru izturēt. Man ir jāizvēdina galvu. Ko tev vajag? Atdod dzīvi!
Atdod golfu, es tev laipni nopirāšu. Redz, nebija nemaz tik grūti. Izskatās, ka mums ir jauns pavadens. Iepazīstieties, skolas vecākais apsargs – Česīts! Mans vārds ir Česlavs. Česlavs. Cik reizes varu atkārtot? Česlavs! Tātad, varu palīdzēt. Man ir dažni visvisādi ieraksti, jā? Ieraksti? Jā, ieraksti. Varu paradīt. Kroču. Vajag? Jūs pats esat redzējis šos ierakstus? Nē. Kāpēc jūs gribat rādīt? Nu kā? Jums ir kaut kas labāks? Es varu iet prom. Tur ir durvis. O, stop! Tu paliec. Nu, vod, reku ieraksts, ja? Jo. Nezinu, kur viņu tikai likt, ja? Nu, vod. Vod, tāpēc. Skatāmies. Ā, nu te es biju arī balka, jā? Nu, šī tādu okuņu noķeru. Bet čo mums baiga balka? Liels. 40 centimetri, jā? Jā. Sar citu. Mans rekords. Nu, vod. Labi, šitas jums tev īsti jāredz, jā? Jā, pieaužu gels. Vod tā. Vod tā jau višku labāk, jā? Nu, vod tas ir jūsu vakardienas ieraksts. Nu, izskatās, ka maskats persons, jā, maskats persons ar mazu maļčiku, jā, velk viņu, un jā, nu, nav labi. Varbūt jums ir vēl kaut kas ir labi. Nu, ir, jā, paradiet. Jā. Nu, ir no sieviešu toaletes. Vai jums ir, jūs filmējat sieviešu toaletes? Ņēma, jā, problēma. Apsardzes firma, prasība, nu, noteikumi ir noteikumi. Darbs ir darbs. Vod, vod. Tev, papavērā, varbūt nevajadzētu to jāprūt piesiet. Ko? Nu mēs taču sarunājām! Labāk pajautošu policiju. Pagad. Tā nav Beāte? Beidziet trokšņot. Ja tā raksta kā jūs, ka Daugava iztek no Rīgas jūrslīča, tad ir jāpasēž piesietiem pie soliem. Beāte bija taisnība. Varbūt beidzot iemācīsities kaut ko. Jā! Labdien! Es tiek sanāk! Labdien! Nu, tagad jau rīstēlējies. Vienmēr rīstēlējies. Jā, saki, nu, mamināts. O, Boža! Viņa tak piesiet pie galda? Nu, viņa slikt uzrakstīja kontrolu, lai pasēšu. To tā nedrīkst atstāt! Man ir jāsauc palīdzība! Ups! Lai kam būs nepatikša? Būs, jā. Jā, ir makšķers. Pagaidi, man ir trīs būs atpakaļ. Kur ir Beāte? Apšu.
tolaik viņam vajadzētu būt vecāķu pludmalē. Ko mēs vēl gaidām? Nu, atšķiet, ko darīt, es nezinu, kā tur vispār nokļūt. Lingita, man ir ideja. Ja būs telefons, zvanis Rīgas satiksmes uzziņa tālruni. Rīgas satiksme? Vēl te klausās. Labdien, kā es varu aizbraukt līdz vecāķiem? Jums būs jāatsūt man savas koordinātas. Labi, tulīt. Jā, saņēmu. Izskatās, ka nevarēšu jums palīdzēt. Savienošu jūs ar Rīgas vilciena izziņu dispečera Anastasiju. Uzgaidiet. Aļo, Anastasija klausās. Kā es varu jums palīdzēt? Kā es varētu nokļūt līdz vecāķiem? Ar vilcienu. Nu, bet ar kur tieši? Nu, ar pasažieru vilcienu. Kurā pieturā man jākāp? Tuvākajā loģiski. Kur tā būtu? Nu, mīļa mana, kā es to varētu zināt, nu? Aļo? Nu, ko noskaidroju? Mums jābrauc ar vilcienu. Čo? Vilcienu. Neko vairāk. Ne? Yes. Pareizi atceros, ka tuvākā stacija ir... Tur! Kur mēs vēl gaidām? Beatē ir jādomas jau mazāk. Spēt. Zini, tam tā nav jābeidzas. Jūs esat atguvuši Jākabu. Viss ir priecīgi. Vienkārši izliksimies, ka tas nekad nebūtu noticis. Izliksimies, ka ar savu noziedzīgo grupēm neesi nolaupījis mūsu klasesbiedru un pieprasījis brangu atlīdzību. Ja aizskaita to, tad es neko sliktu neesmu izdarījusi. Nē, tu jau nebija tā, kur man besmiņā pieķēdē pie radiatora. Izliksimies, ka nekas nenotika. Labi atzīstos. Esmu vainīga. Un ko jūs darīt darīsiet? Izskatās, ka vējs pūš uz aresta pusi. Ir iespiedies manā ādā pārāk dziļi. Nelec, Bea, tev dzīvība ir pārāk dārga. Es padodos. Varat darīt ar mani, ko gribat. Tikai ar vienu nosacījumu. Jums mani jāizlaiž ārā uz vienu pasākumu. Es vēlos ar jums kopā pavadīt pogu vakaru. Ar lielāko prieku. Music is a world within itself.